ir aizgājis Ogres Zilo kalnu Stirnubuka starts. Izcili. Es nevaru tikai aizgāt, tu paskaidz. Šodien baigi labi, nebija karsts, tāpēc, ka vakarā baigi patika. Odi nebija, tas priecē ļoti, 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 ļoti. Ļoti lielisks, ļoti skaists skati, brīnišķīgi. Tāpēc, ka sunim vajag iztērēt Duracell baterijas, un tāpēc ir forši piedalīties Stirnubukā. Tieši tā esam aizvadījuši jau trešo posmu Stirnubuka 10. Jubilejas sezonā. Tālāk dodamies uz Alūksni 1. Jūlijā. Tiekamies!